missió. Més una, que això, segons parla, que és això, que és que l'has de dir. Vist, grit, paura, on te'l vist, grit, paura. Isto se je. Ali sad me sada mani kvaru nato. Sreć se obri! No kurijer spod se esi. Ete što je panika, ne smo jaugao. A jaugao spojite, ja? Un tā ir sanās, ka mūsu Liepājas pusē notiek, nu tāds liels notikums rīt. Cik, nu pats motoprijālā esi ar visām četrām, kā teikt. Kā tu vērtē, kas rīt Liepājā notiks? Šie pasākums patiesībā ir lielākais, kas līdz šim ir bijis, tas lielāks nav bijis līdz šim. Un es pats esmu tajā visā iekšā kopš 4 gadu vecuma. Es ar to nodarbojos, tā ir mani ikdiena. Un ikdien būs iešām ko redzēt. Būs jaunieši, būs sievietes, kur rādīs tiešām trakas lietas. Tā kā viss saicina ar šo te mazo iesaudīšanos, ko mēs tad padarīsim. Paspēlēsimies, viss saicinām uz turiem. Un kāpēc Liepāja? Kas es nezinu, Liepājā ir super smiltis, visi saka, ka te var braukt stāvjoties, bet kas fototriālistiem Liepājā? Kas te ir tāds? Vienkārši skatījāmies prognozes, ko sola. Tikām gada atpakaļ, es tieši šonedēļ skatāmies Liepājā un Sausu, un tad taisam Liepājā. Bet, ja nopietni tā nav, jums ir veciem porti, sastricinātiem porti, kuri baigi labā trāsa. Tā kā pareizībā labākā Latvijā, neko mēs tādu īpaši aizbraucam dārstu, ne mēs tur redzam klīnas kalnus un visu kaut ko dabīt, tad Latvijā mums nekas tāds īsti nav. Bet Liepājā ir vecie porti, kas katru ārzemnieku var pārsteigt, tā kā viņi ir jau pārsteigti, viņi nesprot, kas tas tāds ir, kas te notiek, kas tās pa bedrēm, kas tās pa šartā. Nu, tad jau pavārta izcīdzēts. Nu, es domāju gan, jo mazs Liepājnieks, katrs, ka ir maziņš aiziet uz turiet, pavārtās viņam kādu porti liekas normāli, bet tu te esi atbraucis no Spānijas vai Itālijas, tad tas ir pavārtīts pārsteigums. Un šobrīd mēs esam aprunājušies par tiem iespaidiem no spēcīgas formista, triālista, matāk triālista, un gribas šobrīd dot vārdu arī Liepājas sporta galvenam cilvēkam Artim Lāksniņam, kurš ir šeit un arī datus ir atkal izdarīt. Liepājā tāds lietas godiet. Labkārt! Tātad dzīvus atsakojā. Jaugaunieks Daniels Dikevičs, tā kā rīt tie Latvijas pārstāvi.
Runā arī kā kāda dāma īpaši spēcīga, tāda sieviešu trijālīste, ja prasīšu Andrim par kādu dalībnieci sieviešu moto trijālā, kura esot ieradusies Latvijā. Kas viņa tāda ir?